Konnichiwa. Es, raidījuma vadītājs Uldis Jaundzemis, sveicinu jūs Japāņu valodā, jo man ir lieliskas ziņas pirms Tokijas olimpiskajām spēlēm. Tur dosies kopumā 4 jelgavnieki un par viņiem mēs jums tūlīt pastāstīsim. Pirms tam gan neaizmirstiet piespiest pogas patīk un dalīties, lai olimpiskā slava tālu skan. Bez olimpiskajām ziņām vēl informēsim jūs par notikumiem basketbolā, hokejā, vieglatlētikā un vēl daudz ko citu. Bet šī citāta autora es jums atklāšu raidījuma izskaņā. Nu tad, aiziet! No 21. maija līdz 6. jūnijam Rīgā norisinājās pasaules čempionāts hokejā. Latvijas izlases sastāvā debitēja bijušais Jelgavas ledus sporta skolas audzēknis Renārs Krastenbergs, kurš atzīts par vienu no trim mūsu izlases labākajiem spēlētājiem visā šajā turnīrā. 6 spēlēs Renārs guva 2 vārdus un atdeva 1 rezultatīvu piespēli. Lūdzām viņam pastāstīt, kā viņš sāka spēlēt hokeju, kā aizvadīja pasaules čempionātu un kādi ir viņa nākotnes plāni. Pirmo reizi droši vien sāku, uz slidām uzkāpa 3, cik vecāk teica, 2,5-3, tas laukos kaut kur pa ziemu. Bet uz pirmo treniņu te pat Jelgavā aizgāju 4 gados. Man liekas, tur kaut kā appusējies, pa māju sāku to hokeju spēlēt ar kaut kādām lielajām tēta nojām. Kaut ko tur rakstījos un tad izdomāju, lai palaidīs uz hokeju. Nu, man tā jau iepatīties bītis no gala sākuma un tāpēc, jā. Jā, viņš tāpatās amatieros spēlēja, cik tur tos gadus un jā, tad ar viņa formu uzsāku pa mājām spēlēt. Jā, nu nebija tā, ka tur iepatīkās spēkšu visu laiku jau no sākuma patikās un nebeidz patikties un sāku iet un tā arī līdz cik tur tiem gadiem nospēlēt pat Jelgavā. Nu jā, protams, pirmās treneris ir jebkuram spēlētājiem un tas ir, man liekas, tas, kur tu uzsāci un kur, kas tev iedod tos pirmos soļus. Un es uzskatu, ka jā, nu nebūtu tās treneris, varbūt būtu vispār izvērties savādāk, es tādu uzskatu. Jā, nu interesanti, mums tā komanda bija, tā atskatās tagad bija ļoti, ļoti labi, es domāju, un daudzi čaļi vēl tagad spēlē augstā līmenī. Un tā, kad atskatās forši tur. Tādi mēs vēl joprojām ar daudziem spēlējam kopā, gan kaut kādās, kur izlasēs esam spēlējuši. Tādā ziņā, jā, mums bija ļoti, ļoti laba komanda. Jā, nu tur arī veidojās tās attiecības, var teikt, uz dzīvi. Tu ar tiem džekiem pavadi tik daudz laika kopā no dienas, katru dienu, un tu uztur kontaktu ar ļoti daudziem no viņiem līdz šai dienai. Jā, tajā laikā vēl nebija man aģenta, un tas bija tāds arī ģimenisks lēmums. Droši vien liels paldies vecākiem, kas deva tādu iespēju aizbraukt uz Ameriku tādā agrā vecumā. Un jā, nu tas bija arī interesanti, jo Filips Buntis, ar ko es kopā spēlēju, viņš bija tieši tur bijis Amerikā gadu iepriekš. Un caur viņa vecākiem un manējiem ar sakontaktējāmies, ka es arī uz turienu aizbraucu. Nu jā, tas līmeņa atšķība tur uzreiz bija jūtama, jo tas Kanāda, kur tajā līgā, kur spēlē tā saucamā viena labākajām junior līgām pasaulē. Un tas Amerikā tas bija vairāk tāds nedaudz jaunāks un zemāks līmenis, bet Kanādā, protams, mums bija 5-7 tūkstoši skatītāji katru spēli, un tur tādi mazie profesionāļi mēs bijām tur. Tad sanāca, jā, atpakaļ uz 2 gadiem Amerikā, jā. Jā, nu tie bija man pirmie 2 gadi profesionālā karjerā, un sanāca, ka tas Covids atnāca, un tajā vecumā, tajā karjeras posmā ir grūti, ja tev man tieši nebija arī līguma, un Covids to bišu pamainīja, bet, nu, kā saka, kā notiek, tā tam visam arī jānotiek, tomēr. Jā, nu tas gads bija tāds, bija, droši vien varētu teikt, smagākais manā karjerā, un no komandas uz komandu ļoti ilgi līgumu gaidīju vasarā, un tad ar Dinamo līdz galam kaut kas nesanāca, un bet, nu jā, nu beidzās viss pozitīvi, es uzskatu, Austrija man ļoti labi palīdzēja mentāli un gan karjeras ziņā, un tagad izlasēju pozitīvi personīgi nospēlēju, un jā, nu gads bija smags, bet nu ar labām beigām, es teiktu. Jā, nu man bija tā, ka es gāju, kad bija treniņu nometni, gāju treniņiem, strādāju katru dienu. Un tiekot ar to čempionātu, es tiešām vienkārši gāju un izbaudīju katru dienu. Katras emocijas, gan uzvaras, gan zaudējums. Un katru dienu to ņēmu kā jaunu pieredzi un tiešām izbaudīju katru mirku. Nu jā, tur ar katru reizi, kad tiec tajā 18 izlasē, tas ir tas viens augstākais posms, tad U20. Un tagad lielā izlase, tas jau ir tas gala punkts Latvijas hokejistiem, kur tu arī tik lielajā izlasē, tas visiem var teikt, ja kuram bērnam pajautās, viņš gribēs spēlēt Latvijas izlasē. Un
droši vien atšķirība tā, ka tu jau tad esi tā kā ticis līdz tajai Latvijas izlašu augšai. Un tas ir tāds pagodinājums, ka tu nespēlē daļ sevis, bet tu spēlē daļ visas valsts un visas valsts skatās. Jā, protams, tās emocijas ir neaprakstāmas. Un jā, nu, par pārliecību, protams, tu pēc šī turnīra gan jau esi nedaudz vecāks, uzreiz hokeja ziņā ar pieredzi, un kad tu uzspēlē tādu līmeņu hokeju un tādas atbildīgas spēles, tu audz kā spēlētājs, jā. Nē, nu kā nav tā atbildības nasta, droši vien vienīgā atbildība, kas mums visiem likās, ir tas, ka fani ir jāiepriecina. Un mēs jau to tikai darām, lai cilvēkiem būtu prieks skatīties. Un, jā, nu, zinām tikai to, ka augustā ir tā kvalifikācija, un tad droši vien pirms tam, bet nu, grafiks noteikti nav izlikts. Jā, man ir līgums vēl vien gada ausē, jā. Droši vien tā treniņa nometa nedaudz pārklāsies, bet es domāju, tas nekad nav bijis problēma. Neviens nav nepalaidis, man liekas, tādā ziņā būs viss kārtībā. Protams, tā olimpiāda ir tas nākamais, tas ir pasaules čempionāts, un olimpiāda ir, kas ir reizi vispār 4 gados, un tur vēl ir jātiek, un tas būtu pavisam liels sasniegums. Jā, nu, kāpēc Austrija? Nu, tajā brīdī, kurā es biju sezonas laikā, nonākot Mogo, bija iznācis tāds variants, kad mani Austrijā gribēja redzēt, man tā komanda gribēja tur, un es uzskatu, tas ir svarīgi, kad tu spēlē tur, kur tevi grib. Un hokejs, jā, nu, es uzskatu, ka tur ir labs līmenis, un varbūt nav tas top Eiropas līga līmenis, bet viņš ir tieši tur padās. Tur spēlē ļoti augsts līmeņa spēlētāji no Ziemeļamerikas, tā kā, un treneri ir ļoti zinoši, tā kā es uzskatu, Austrijāts hokejs arī augsts un augsts. Protams, tas jau sapnis, tas jau to sapni pie malas, tu droši vien nenoliks līdz tajā dienai, ka tas slidzes pakārs. Un jā, nu, mērķis ir tas pats, spēlē aizbraukt, cīnīties apakaļ, kad būs tāda iespēja. Iepriekšējā raidījumā stāstījām par 3x3 basketbolistu Edgaru Krūmiņu, kurš Latvijas izlases sastāvā dosies uz olimpiskajām spēlēm. Jūnijā Jelgavu sasniedza vēl dažas patīkamas ziņas. Uz Tokiju brauks arī jelgavnieks šķērtmetējs Gatis Čakš, kurš sacensībās Austrijā izpildīja Tokijas olimpisko spēļu normatīvu, kas vienlaikus ir jauns Gata personīgais rekords un arī Jelgavas pilsētas vieglatlētikas rekords. Nu esmu nopietni trenējies un tam gatavojies, un šodien viss salikās pa plauktiņiem. Tā Gatis komentēja savu metienu, kurā šķēps aizlidoja 87,57 metru tālu. Uz olimpiskajām spēlēm Tokijā brauks arī karatists Kalvis Kalniņš, kuru deliģēja Eiropas Karatē federācija. Šādu iespēju Kalvis izpelnījās ar to, ka otrajās Eiropas spēlēs izcīnīja zeltu un pavisam nesen kļuva par Eiropas vicečempionu. Kalvis olimpiskajās spēlēs startēs smagākā svara kategorijā nekā ierasts, nevis 60 kg, bet 67. Tāpēc lūdzām viņam komentēt šo izaicinājumu. Pirmās tādas, kad es sāku trenēties, protams, tas bija mana tēta lielākais tā kā arī sapnis, nu, lai viņa dēls iekļūtu tā kā olimpiskajās spēlēs. Bet nu, tajā brīdī vēl karatē nebija iekļauts olimpiādē. Bet nu, mēs no pašiem sākumiem ticējām, ka nu, kādu brīdī tomēr iekļaus. Nu jā, tas bija nu, milzīgs gandarījums. Nu. Un milzīgs prieks, ka nu, sanāca kvalificēties, jo tas ceļš bija nu, diezgan tāds smags, sākot no jau 16. Gada, kad sākās jau olimpiskās kvalifikācijas, nu, visi tie turnīri, kad mēs punktus vācām, un bija gan super labi veiksmīgi turnīri, gan arī nu, milzīgas zaudes un tādi nu, smagi periodi. Bet nu, galvenais ir rezultāts, un kad nu, beigās izcīnījām to kvotu, un tikām uz olimpiādi. Nu jā, šobrīd mums ir piesaistīti tieši nu, mazliet smagāki sparing partneri, jo olimpiādē neiekļāva manu oriģinālo kategoriju, no kuras startēju no 18 gadu vecuma. Pirmā būs mīnus 67 kg, mana tāda, nu, kuras startēju parasti bija mīnus 60. Un tāpēc nu, tagad ir mazliet tādi jaudīgāki un mazliet spēcīgāki tie pretinieki izvēlēti, kas man palīdz sagatavoties olimpiskajām spēlēm. Jā, viennozīmīgi. Katrā cīņā cīnīšos pa uzvaru. Pa katru centimetru uz laukuma iešu un tikai un vienīgi pa uzvaru manā prātā ir.
Ceturtais Jelgavas olimpietis ir Jelgavas vieglatlētikas kluba sportists Edgars Bergs, kurš Polijā notikušajā Eiropas paravieglatlētikas čempionātā izpildīja normatīvu lodes grūšanā un nodrošināja sev iespēju augusta izskaņā startēt Tokijas paraolimpiskajās spēlēs. Šī viņam nebūs pirmā reize ar pīpi uz jumta, tāpēc paklausīsimies, ko Edgars pastāstīs. Iepriekšējā Eiropas čempionātā 2018. Gadā Vācijā arī izcīnīja zelta medaļu. Biju priecīgs, viss kārtībā, gatavojos jau nākošā gada pasaules spēlēm Dubajā 2019. Gada februārī, un tad es jau aizbraucu ar tādu jau ar nepatīkamām sajūtām, bet nu, domāju, ka vēl izturēšu. Bet tomēr sacensību laikā sanāca to traumu ļoti pastiprināt, un tā mugura sāk tik ļoti sāpēt, kad bet par spīti tam izcīnīju vienāk trešo vietu aiz pasaules spēlēs. Un tā, atbraucot mājās, gāju pie ārstiem un sapratu, ka tomēr bez operācijas neiztikt. Un tad nācās taisīt operācijā, uztaisījām operāciju, atvesuļos pusgadu rehabilitāciju un tā. Un jau 2020. Gadā lēnām gatavojos uz Tokijas spēlēm, bet tad sanāca ar to pandēmiju un viens tukšs gads sanāca tajā visā. Bet nekur jau nenolika neko malā, turpinājām trenēties ar treneri un tagad esam nonākuši tik tālu, kad ir vēl viens Eiropas čempionāta medaļa un normatīvs izpildīts uz Tokiju. Jā, bija grūti, bet es sevi tā mēģināju iestāstīt, ka es tomēr vēl varu un kamēr es varu, ir jādara. Un tas ir tas, kas man patīk, es daru, un tāpēc varu visu to tā sanāca sakoncentrēties un saņemties. Pa lielam tā kopīgs ir tas, ka tas ir liels prieks, ka es vispār uz turienu tieku. Jo pirmajās, kad bija apmēram 2-3 gadus, es biju tikai sācis kaut kādās trenēties un sacensībās piedalīties, un man pateica, es esmu izpildījis normatīvu un var braukt, tad man bija tā, es jau nezinu, kas tas tāds ir, tikai tik, cik televīzijā redzēts, kad olimpiādē sportis startē un tā. Un tas bija tāds vau, un tagad arī ir tas vau, kad es tomēr esmu atkal izcīnījis, kad es vēl varu, jā, jo nebija jau pateicis, kad es varēšu un kad es aizbraukšu. Tā kā, tas ir tāds salīdzinājums. Protams, pirmkārt, gadi iet uz priekšu, organisms tomēr arī nolietojās, bet nu, tāpēc ir treniņi, tāpēc tiek smagi strādāts, lai vēl varētu noturēt to līmeni, bet nu, pagaidām vēl var. Jā, es īsti vēl par to nestāstīšu, jo skaļi to, tas man nepatīk tā skaļi bļaustīties, bet ir savi mērķi, un uz to mēs strādājam, un nē, šī būs pirmā reize. Protams, katra kultūra katrā vietā ir savādāk, un tomēr gribas, jā. Kaut vai mazliet, bet iepazīt, jā. To es vēl īsti nezinu. Es zinu vismaz kādas 5-6 zinu, kas būs tie paši, kas jau zināmie. Un tad, kas tur sanāks tālāk, viss tas pilns saraksts, pilns nu, starta lista, to es īsti vēl nezinu. Es personīgi tikai koncentrējos pats uz savu darbu. Un, protams, es jau sakoju līdzi, zinu, kādi viņiem ir rezultāti, bet to tāpatās norādot sezonas labāko rezultātu vai personīgo rezultātu. Tur arī var mazliet nu, uz to var spēlēt, tā kā es uz to baigi neiedziļinos, es konkrēti tīri pats uz savu rezultātu gatavojos, un tad jau kas sanāk, tas sanāk. Grūti teikt par tā, jo es vienkārši kaut kā sevī tā sakārtoju savas domas, arī nostādu pasaku sev, kad es varu to, ko es varu izdarīt, un es zinu, ko es varu. Protams, sacensības noteikti visādi, bet ar to jā, kad vienkārši sakārtoju savu galvu un nostādu jau to mērķi, kad man uz to jāiet, un es to varu izdarīt, un tā, pa lielam. Piektajā jūnijā Jelgavā Zemgales olimpiskā centra Jāņa Lūša stadionā tika aizvadīts sacensību LVS Sportland Kaus. Šo sacensību pirmais posms, kurā Jelgavas vieglatlēti izcīnīja divas medaļas. Zelta medaļu 400 metru baļarskrējienā izcīnīja Māra Anna Zīverte, bronzas medaļu diska mešanā izcīnīja Dace Štēnerte. Abas jelgavnieces tika iekļautas Latvijas komandā dalībai Eiropas otrās līgas komandu čempionātā. Māra Anna Zīverte sacensībās iegūta divas 8. Vietas. 400 metru baļarskrējienā un 400 metru stafetē. Dace Štēnerte ieņēma 5. pozīciju.
26. un 27. jūnijā Jelgavā Zemgales Olimpiskā centra Jāņa Lūša stadionā norisinājās 100. Latvijas čempionāts vieglatlētikā. Zelta medaļu šķērmešanā izcīnīja un Latvijas čempiona titulu nosargāja jelgavnieks Gatis Čakš, kurš raidīja šķēpu 81,96 metru tālu. Tas Gatim ir trešais valsts čempiona tituls. Tāpat zelta medaļu un čempionas titulu izcīnīja diska metēja Dace Štēnerte, kura disku raidīja 48,95 metru tālu. Dacei šis ir 14. tituls. Bronzas godalgu izcīnīja Jelgavas bērnu un jaunatnes sporta skolas vīriešu 400 metru stafetes komanda, kurā startēja Artūrs Isājevs, Artūrs Konderko, Mareks Lazdāns un Jurģis Liniņš. Piektajā un 6. jūnijā Maskavā norisinājās 3x3 basketbola turnīrs Winline Moscow Open, kurā startēja arī divas Latvijas komandas – Rīga ar jelgavnieku Edgaru Krūmiņu sastāvā un Jelgava. Diemžēl abas mūsu komandas palika ārpus godalgotā trīnieka. No 18. līdz 20. jūnijam Valmierā norisinājās Latvijas atklātais čempionāts peldēšanā, kurā piedalījās 43 Jelgavas specializētās peldēšanas skolas peldētāji. Zelta medaļu 50 metros brasā izcīnīja treneris Astras Ozoliņas audzēknis Jevgeņijs Boicovs. Trīs sudraba medaļas izcīnīja Elīza Lagzdiņa, pie vienas sudraba medaļas tika Maksims Ņikitins, bronzas medaļas izcīnīja Laura Šinkus, Kristians Breč un Matīs Kaktiņš. Eiropas junioru un U23 čempionātā smaiļošanā un kanoē airēšanā, kas no 24. Līdz 27. jūnijam norisinājās Polijā, bronzas godalgu U23 grupā izcīnīja Jelgavas bērnu un jaunatnes sporta skolas kanoē airētājs Roberts Lagzdiņš. Turpinot aktīvā un sportiskā veidā atzīmēt Jelgavas pilsētas pašvaldības iestādes sporta servisa centrs 20. Jubileju, jelgavniekiem jūnijā tika piedāvāta iniciatīvu cikla Būšu aktīvs – sportiskā apņemšanās bumbu izaicinājums. Tajā varēja piedalīties ik viens interesents, kurš bija gatavs nodemonstrēt savas basketbola, volejbola un futbola prasmes. Šajās aktivitātēs labākie bija basketbolā Amanda Gūtmane, Mareks Rutka, volejbolā Rēzija Austras Tašinska, Daniels Ribalko, futbolā Paula Ķirse un Aleksandrs Šišalovs. Informācija par nākamajām iniciatīvām tiks publicēta mājaslapā jelgava.lv un sporta servisa centra sociālajos tīklos. Seko līdz, lai nepalaistu neko garām. Es tomēr vēl varu, un kamēr es varu, ir jādara. Šī citāta autors ir mūsu uzņēmīgais paralimpietis Edgars Bergs, par kuru turēsim īšķus augustā. Turpiniet būt aktīvi, sportojiet un baudiet vasaru, un neaizmirstiet nospiest zem raidījuma pogas patīk un dalīties. Uz tikšanos nākamēnesi. Sayonara!